Gadījums Jūrmalā, kad kāds vīrietis labākajos gados stāvot uz pasažieru vilciena jumta sajūtās kā uz skatuves, vēl joprojām ir zināma mīkla. Nevienam īsti nav skaidrs, kā kungs nepamanīts uzkāpa uz jumta un kā viņš vispār spēja noturēties. Laimīgā kārtā iereibušo adrenalīna cienītāju pamanīja mašīnists, kurš iespējams pārgalvim arī izglāba dzīvību. Turpina Agris Blumfelds. Ko viņš 46 gadus vecā Māra izrādē uz pasažieru vilcienu jumta sekoja desmitiem cilvēku. Arī Jūrmalas iedzīvotājs Dmitrijs, kurš bija klāt brīdī, kad elektrovilciens piestājas Dubultu stacijā un glābēja no transporta līdzekļu jumta centušies nocelt iereibušo bezbiļetnieku. Pašā pirmajā mirklī gan Dmitrijam licies, ka vīrietis ir miris no strāvas trieciena, taču jau pēc brīža varējis atviegloti uzelpot. Visu kādu laiku domāju, ka viņš jau tur miris un tā tālāk. Un tad domāju, kā viņu nocelt. Pēkšņi tādā viena roka pieceļās, pakasa galvu, guļ tālāk. Un tad uzreiz visiem kaut kāds tāds baigais tāds, nu, tā kā atslāmums par to, ka nu, viss kārtībā tomēr, ka nu, nav tas pats sliktākais noticis. Tajā pašā brīdī palīgā policistiem atsteidzās arī Jūrmalas glābēji. Ierodoties notikuma vietā, bija redzams, ka cilvēks ir uz vilciena jumta un neadekvāti uzvedās. Ja? Tika atslēgts, atbrauca vilcienu apkalpojušais personāls un atslēdz elektrību, tika pieslietas kāpnes. Tikmēr policija veica pārunas ar cilvēku, kas atradās uz vilciena jumta. Es viņam tur teica, nu, lai viņš īpaši tur tā pa jumtu neskrēda, jo viņš jau nu, nebija nozemēts tas viss. Un, bet nu, viņš īsti neklausījās, viņš tur sāka tur tā, teikt trakot. Tur izvilka arī kaut kādu tā kā, pusdienas uzkodu uzdzēra. Es tam sāku tur, nu, ar policistiem tur, tā kā, strīdēties tur, un negribēju līdz nost. Bet nu, beigās bija tā, ka nu, tā kā, policisti tur prata tam mierīgi tā, pie tās situācijas tā kā, iet. Un tad, kad nozemēja to visu to līniju, ja tur bija 3000 volti, tur, nu, tur mierīgi varētu arī nosasties. Bija tā, ka vienkārši tur nu, uzlīda arī viens policists, bet tam arī otrs, un tā mierīgi aprunājās. Vienkārši viņš pats arī tā kā nonāca nos, jo jau arī tā kā drusku pa to laiku bija izgājis arī tās, tā teikt, alkohols. Glābēji atzīst, ka šim pasažierim šoreiz pamatīgi paveicies, jo strāvas trieciens viņu vienā sekundē varēja pārvērst par ogļu kaudzīti. Cilvēks šoreiz nebija apzinājies. Tās iespējamās sekas, kādas varēja būt viņam no elektrotrieciena, ka šādi triecieni ir nāvējoši. Jo tur ļoti liels spriegums ir. Viņš pats sevi nopietni apdraudēja šis cilvēks. Pašā pamatā viņš tur baigi daudz tur lamāja mūsu valdību. Par to, ka valdība tā, tik tālu novedusi, tur cilvēks, ka nu, vienkārši cits izvēles nav, kā vienkārši, lai tiktu līdz mājām, tad bez mazai jāpārkārt likums, jārātījās uz vilcienu. Savādāk kontrolieri izmetīs un tādā gadā. Kā izrādījās asu izjūtu cienītājiem, šī nav pirmā reize, kad alkohola reibumā viņš sarīkojas sev viens saprotamas izrādes. Vīrs jau ticies aci pret aci ar likumsargiem huligānisku izdarību dēļ un vairāk kārt saņēmis administratīvus sodus. Braukšana ar vilcienu pa zaķi tagad viņam izmaksās dārgi. Par ceļošanu uz vagonu jumtu var sodīt ar naudas sodu līdz 250 platiem. Savukārt par ālēšanos un atrašanos reibumā sabiedriskā vietā Māris var zaudēt pat 250 platus, kā arī savu rīcību pārdomāt sežoties restēm 15 dienas. Uz jautājumu, kā vīrietis nonāca uz vilcienu jumta, viņš atbildi nevarot sniegt, jo izdarta alkohola dēļ šī niansa no viņa atmiņas ir izdisusi. Agris Blumfelds, Inis Ķergalvis, Degpunktā.